Par to, kā zilvene virzīja uz priekšu laiku. Zū sajama ulzvir, zilfatis irre šairī il. Tā māte dziedāja, kad baltās laivas, burām saulē mirdzot zeltainām, lēni līgoja uz jūru. Kā milzīgi gulbi tās vecās dižlaivas vadībā veica svarīgo pavasara ceļojumu, taču vienai bija lemts palikt iepakaļ. Šellari pievienoja sevi spožo zelta balsi nākamā, tad tēvs pacēla savu samtaini melno. Vecvecāki iedziedājās abi kopā. Vijā mazliet kautrējās, brālim likās, ka viņam nebija dziedamās balss, taču sanāca gluži jauki, kad sudraba toņi ieskanējās kopējā melodijā. Māmiņa paskatījās uz zilvenu, un tikai tad viņa saprata, ka nekad mūžā nebija dziedājusi. Kāpēc mamma to nebija meitai iemācījusi? Dziedāt taču bija tikpat svarīgi kā staigāt. Tomēr, kad zilvene izmēģināja, viņa spēja vien nobrīnīties, kā visās varavīksnes krāsās mirdzoša balss izplūda viņai no krūtīm. Meitenīte saņēma mammas un tēta rokas, un ģimene ļāvās dziesmai, kas pati no sevis vijās ar vien jaunos pantos. Viņam bija jādzied skaistāk par upes burbuļošanu, vilinošāk par brīvās jūras vēju. Tikai tas varēja piesiet laivas sirdi cilvēkiem. Vai jutoik samājietis irra šērī, zilvaulu, nierūvī, zaīragai veiksandra licerī. Dziesma plūda līdzīgi upei, maiga, lēna, bet spēcīga, taču tajā ievijās tik dziļi mītiski toņi, kāda ūdenim nebija. Straumi zaudēja savu varu pār vienu no pavasara ceļotājām. Tā bija neliela jauna laiviņa ar sudrabainu svītru gar buras malu. Protams, visskaistākā un mīļākā, kā tad citādi. Migla vijās upes krastos, veidojot vēl neredzamus rakstus. Tā droši vien bija dziesma, kas sašūpoja pat pastāvīgo sudrabaino šīs pasaules pavadoni. Laiva vilcinājās, sāka atpalikt no citām, līdz apstājās pie vecstāva celtajiem steķiem, aicinādama iekāpt. Dziesma bija stiprāka par upes straumi. Lai mūžība skūpsta tevi, skaistā laiva, kopā dzimusī ģimene ilgojas pēc tevis. Zaīragai, kopā dzimusī, radnieciskā. Cik jauki tas skanēja. Protams, viņa bija dzimuši katrs savā laikā, kāds jau bija vecs, kāds pusmūžā, jauns vai vēl mazs, taču šis vārds ne vienkārši ģimene, tā ģimene, kur cilvēks bija dzimis. Ne tā kā šallari varētu dzīvot ar zajūro, nē. Atkal zilvene sarauca pieri. 3 bērni gan jau bija piedzimuši Gārai un Nēro, tāpat Ēro bija dzimis saviem vecākiem, taču abi pāri bija viens otru izvēlējušies. Kāpēc atkal likās, ka dziesma runāja par zilvenu vairāk nekā par citiem? Viņai visi šie cilvēki bija dzimtā ģimene. Mamīt, kur ir tavi vecāki? Kolja nezina, viņa teica, ka varbūt kaut kur tālāk aiz meža vai gar jūras krastu. Zilvene jautāja, kad visi bija sakāpuši laivā, noklāstījuši to un izrotājuši ar ziediem. Tā laiva zināja, ka bija vērts palikt. Laiva bija kā kaķis. Tā nebija darba lops vai suns, ko izvēlas, lai tas kalpotu cilvēkam, lai mīlētu cilvēku. Nē, laiva palika tikai ar tiem, kuri pirmām kārtām gribēja balto brīnumu mīlēt. Zilvena mīlēja no visa spēka, taču vēl daudz vairāk viņa mīlēja māmiņu, taču viņa pati bija bez vecākiem. Mamma pasmaidīja, taču bezrūpība bija pazudusi no viņas maigās sejas. Es arī nezinu. Nē, es nedomāju, ka viņus var sasniegt caur miglu. Tikai zvaigznes zina, kad es tajās varos, es jūtu. Jā, tad es viņu jūtu. Viņu? Māti. Vismaz man liekas, ka māti. Es mazliet viņu atceros. Tad jau tu esi bārene. Ai, cik skumji, vai tev par to sāp sirds? Kas tevi audzināja? Gāra vērās plašajā jūrā, kuru sudraba migla nespēja skart, kā dažreiz tētis to darīja. Zilvene nodrabēja. Viņa nožēloja, ka prasījusi, bet bija jau par vēlu. Laiva viegli šūpojās, jau apsolījusi pēc pirmā brauciena nākt atpakaļ upē, un bija tik jauki.
taču meitenei uzmetās zosāda redzot mātes seju. Nē, tā nebija uguns, kas parasti rotājās mīļajās acīs. Māte pat nebija skumja, viņa nezināja. Man žēl, man ļoti žēl. Tētim ir viņa vecāki, bet tev nav. Taču ko tu atceries par manu vecmāmiņu? Tu teici mazlietiņu. Zilvenes varavīkšņainā sirds sarāvās sāpēs, kad māte pateica tikai neko. Es atceros neko. Bet tu teici, es nevis neatceros neko, bet es atceros neko. Nē, visu un neko. Jā, tieši tā, visu un neko. Mana māte, viņa laikam... Kāras balss aprāvās un piķa melna asara noritēja viņai pār vaigu. Zilvene neizbijās, tēta acis arī dažreiz kļuva melnas, taču viņu skumdināja mammas sāpes. Mana māte laikam bija stipra. Zilvene neko neteica, viņa zināja, ka šis vārds neko neizteica. Mamma vienkārši nezināja, kā aprakstīt šo neizprotamo sen mirušo vecmammu. Kad gan viņa varēja nomirt? Visos šajos gados neviens kaimiņš nebija miris, lai gan daudzi bija devušies jūrā uz citu vietu. Mamma būs bijusi pavisam maziņa, tik maza kā kaimiņu meitenīte, kuru kā mazu vīstoklīti tēvs aiznesa za jūro mātei. Viņai nu bija māsiņa izskalota krastā, kad jūra bija nemierīga un pelēka. Tagad debesis bija zila, saule mētāja ūdens virsū dimantus, laivas visapkārt bija tik baltas, tik tīri baltas, rotātas tikai ar nedaudz zelta vai sudraba. Tās beidzot sasniedza upes grīvu, un arī viņu laiviņa skāra salas ūdeni. Tas viņai bija liels prieks, kas vēstīja siltu vasaru. Pēkšņi Zilvene satrūkās. Ja nu vecmamma? Negribējās jautāt, bet viņa nespēja noturēties. Mamma vai vecmāmiņa, vai viņa aizgāja jūrā, kamēr tu vēl biji maziņa? Vai viņa nevis nomira, bet tevi pameta? Gāra pasmaidīja, taču vēl viena melna asara noritēja pār mātes vaigu. Zilveniņ, šī taču ir priecīga diena, mamma droši vien grib atpūsties, tētis teica. Patiesi laivā valdīja nelāks neērts klusums, bet meitenīte nebija to manījusi. Jā, viņa mani pameta, Gāra tomēr atbildēja. Klusums kļuva smags kā svins. Tikai viļņi sitās pret baltajiem laivas sāniem un kājas klaigāja kaut kur tālāk jūrā. Zilvene ar šausmām vēroja, kā uz mātes baltās blūzes pamazām pletās melns pleķis. Viņas sirds asiņoja tikpat melna kā asaras, kas lacīja bālos vaigus. Zilvene piespieda mazo rociņu pie brūces, ko bija uzplēsusi, un mamma uzlika savu maigo plaukstu uz viņējās. Tas bija labi. Es nevarētu būt pavisam mamma tev, Mio un Šaulari, ja man vēl būtu vecāki. Zilvene neko vairāk neteica, taču viņa gribēja jautāt un jautāt un jautāt. Eiro bija vislabākais tētis pasaulē, taču viņa vecāki bija dzīvi. Un kā ar vectētiņu, kuru mamma vispār neatcerējās, vai arī viņš pameta meitiņu vienu? Vai mammai bija brāļi un māsas? Kas ar viņiem notika? Kāpēc Gārai bija tikai labākā draudzene un neviena cita? Vai tiešām viņa nebūtu tā nodevusies ģimenei un nespētu būt pieaugusi, ja viņas vecāki būtu dzīvi? Un kāpēc atkal tas kaut kā bija par Zilvenu? Par Gāru kā māti, nevis vienkārši precētu sievieti ar bērniem. Nē, tas, protams, bija arī par Šaulari un Vio, taču viņi tā nelipa pie mammas. Viņiem bija savi draugi. Šaulari pat bija mīļotā meitene, tik daudz Zilvene beidzot bija sapratusi, tikai viņai neviena cita negribējās. Varbūt kā jaunākais bērns Zilvene nemācēja, kā laikam teica, atdalīties no mātes, vai viņai to vajadzētu darīt, pavadīt vairāk laika ar citiem, piespiest sevi uzmeklēt kādu draugu. Patiesībā tā doma vairs nelikās tik slikti kā pirms gadiem 10? Nē, viņai nebija nejausmas. Pirms cik tieši gadiem, taču daudziem. Jā, es sameklēšu kādu, ar ko draudzēties, viņa sev apsolīja. Melnums no mātes blūzes bija pazudis.
it kā Zilvenes mazā rociņa to būtu uzsilkusi sevī. Un varbūt, ka tā arī mazliet bija. Pamazām jautras sarunas atsāka savu ierasto gaitu, arī mamma smējās un viņas acis bija gaišas. Tikai tētis, kurš vienmēr zināja vairāk nekā citi, ik pa brīdim uztrotī paskatījās uz sievu un Zilvenei par šausmām arī uz viņu. Vai meitene būtu māti briesmīgi ievainojusi? Tā neizskatījās. Tomēr kaut kas bija noticis. Kaut kas, ko vairs nevarēja izlabot. Tieši šajā skaidrajā agras vasaras dienā, kad ģimene izvēlējās kādu mīlēt, Zilvena bija likusi mātes sirdī asiņot. Sirdī, kuru meitenīte vēl ar vienu nepazina tā kā citas. Par to, kā Zilvena izlēma. Es tev varu parādīt strautu mežā, kas man sudraba lāses gaisā. Ne jau vienkārši spīdīgu ūdeni, bet īstu sudrabu, Zildavi teica, kājas šūpodams 3 bērniem sēžot uz sola pie Zilvenes mājas. Tā bija izaudzējusi vēl vienu istabu pilnu dažādu rotaļlietu, ko bija interesanti dalīt ar jaunajiem draugiem, viņiem Zildavi un Zindani. Viņi izskatījās tikpat veci kā Zilvena, abiem bija melni mati kā tēvam, un viņi dzīvoja tuvējā mājā, kur arī Vio bija vecākais draugs, Ērio. Laikam gan šajā pasaulē cilvēkiem trūka oriģinālu vārdu. Zijūri un Zajūro, Ēra un Ērio, un viņi nemaz nebija radu bērni. Pa brīdim visi spēlējās kopā ar vēl vienu meiteni no citas mājas, Zivioru. Viņas māti atkal sauca Viora, un dienu kādam šeit pietrūka iztēles. Tomēr Vio un viņa draugi bieži gribēja būt savā vecāku bērnu sabiedrībā. Tas Zilvenu kaitināja ne tāpēc, ka viņi negribētu pavadīt laiku tikai ar viņiem, taču Vio izlikās baigi jaunu lielais un nopietnais. Nevienam taču nepatika, ja viņu atstāja pie mājas kā tādu mazuli. Zilvena nebija nekāds zīdainis, kā Zajūro jaunā māsa. Neviens viņai nebija gluži aizliedzis iet tālu mežā, tomēr māte bija brīdinājusi, ka miglā viegli apmeldīties. Līdz šim tālākos gājienos sevišķi pirmo reizi, kad taka vēl nebija zināma, vienmēr bija līdzi kāds pieaugušais, bet kāpēc gan, lai Zilvena neiet uz sudraba strautiņu, ko Zildavi bija atradis? Viņi te bija dzīvojusi ļoti ilgi, un nekad nekas slikts nebija atgadījies ne viņai, ne ģimenei, ne pat kādam kaimiņam. Gadījās, ka kāds drusku pamaldījās pa miglu, bet vienmēr mājas tika atrastas. Jā, iesim, tas izklausās jauki, Zilvena teica, pielēkdama kājās. Viņa speciāli sašūpoja savu jauno dzelteno rudens mēteli, ko Zajūro bija meitenītei uzšuvusi. Nebija neviena, kas tā mēcot aust un šūt kā māsas draudzene. Tas bija viņas darbs, taču ne Zilvenai, ne viņiem darba nebija. Viņa bija brīvi kā putni gaisā, tikpat brīvi kā baltā laiva, kas rudens lapām rotāta bija ar asarām pavadīta uz siltajām zemēm. Nākamgad viņa atgriezīsies. Nevarēja tādam skaistumam ļaut iesalt ledū. Laiva būtība bija kustībā, pat ja tas nozīmēja šķiršanos. Pagaidām arī strautiņi vēl nebija aizsiluši, lai gan ziemas tuvums bija jūtams ar katru stundu. Tā varēja pienākt pat rīt, tāpēc bija jāpasteidzas. Vai jums arī no sākuma? Varbūt tā diezgan ilgi negribējās draugus, Zilvena jautāja. Bet, protams, ka gribējās. Tēva draudzene atveda mums 2 savus bērnus, Luvienu un Voisu, Zindani atbildēja, sekojot brālim mežā. Jūs daudz laika pavadāt ar mani vai sastrīdējāties? Zilvena tincināja jaunos draugus. Viņai tik daudz, kas vēl nebija zināms par viņiem. Bērni bija vairāk spēlējušies un stāstījuši spoku stāstus nekā runājušies, taču pēdējās dienas sarunas vedās labāk nekā spēles. Viņi aizgāja jūrā, un godīgi sakot, viņiem nemaz tik labi nepatika, Zildavi teica. Kāpēc tad jūs ar viņiem draudzējāties? Zilvena neizpratnē jautāja. Viņa nemaz nebija satikusi kādu, kurš viņai nepatiktu. Zildavi pārspīlē, mums brīžiem bija ļoti jautri, bet redzi, viņi bija tādi, iedomīgi. Es kāpēc domāju, ka ir par mums labāki? Visu laiku jau tā nebija, bet tomēr,
Es varu samierināties. Viņš visu, ko mācēja, sevišķi spēlēt stābulis, staigāt uz rokām un tādas lietas, bet Luviens uzvedās kā labāks ne par ko. Nu labi, tik slikti jau viņa nebija, bet viņi bija vairāk draugi viens ar otru. Voiss, lai gan gadu jaunāks, visur gāja pa priekšu un Luviens sekoja. Viņš gluži vai, kā mamma saka, pielūdza Voisu. Voisam tas briesmīgi patika, viņš gribēja, lai mēs arī tā darītu. Zildavi papildināja. Zindali brāli pārtrauca. Un dažreiz tas bija viegli, jo Voiss tiešām visu, ko tādu mācēja, ko mēs ne. Bet tad Luviens atkal gribēja, lai mēs arī viņu turētu par labāku, bet ne viņam bija ko parādīt nekā. Smukas drēbes, visādas mantas, tas gan. Tās viņš neskur dabūja, labākas nekā mūsējās, bet pats viņš nekā nemācēja. Voiss bija kā grāmatās, kā kārjavadonis, kapteinis, vai kāds bija tas vārds, līderis. Nebija Luviena, kurš gribētu būt kā pirātu botsmanis, kā pirmais matrozis, un mēs kaut kādi, parastie pirāti. Tad es arī sekotu Voisam, viņš visu mācēja, tikai gribēja, un vispār to strautu viņš arī atrada. Tu tak vienkārši esi iemīlējusies, ne viņš bija tik izcils nekā, un strautu Voiss gan pamanīja pirmais, bet mēs visi gājām kopā. Zildavi nīgri nomurmināja. Zindani nosarka un neko neteica, bet Zilvenai mute bija palikusi vaļā. Viņa nekad nebija iedomājusies, ka šeit bērni strīdētos vai gribētu būt labāki par citiem. Tomēr tas nebija galvenais jautājums. Ja Luviens bija tikai gadu vecāks par Voisu, kā jūs to zinājāt? Vai tad viņš izskatījās tik daudz lielāks? Un viņi pieauga pirms aizgāja jūrā? Un likās tikai pieaugušie. Zildavi iesmējās, bet Zindani gluži samulsusi mēģināja paskaidrot, kamēr bērni gāja dziļāk un dziļāk mežā, mēģinot nenokāpt no miglas ieskautās takas. Voisam bija 10 un Luvienam 11 gadi, mums arī ir 10. Cik tad tev ir? Silvana nezināja, ko teikt. Viņa negribēja izskatīties pēc muļķes, taču nekad mūžā meitene nebija iedomājusies, ka viņai būtu konkrēts vecums. Laikam jau viņa izskatījās pavisam muļķīga un samulsusi. Kad tev ir dzimšanas diena? Vai tad tev nav tortes ar tik svecītēm, cik tev gadu? Zildavi jautāja, vairs nesmiedamies. Tā laikam bija nopietna lieta. Nē, man nekad nav bijis dzimšanas dienas. Tu pat nezini, kad tā ir, ziemā vai vasarā? Zindani ar neticību jautāja. Ziemā. Bet kā tad tu? Es tikai zinu, ka ziemā, kad saimas zied. Tad jau drīz arī būs. Pajautā vecākiem, lai tev uztaisa svinības. Tu taču zini, kas ir dzimšanas diena? Zildavi jautāja. Jā, zinu. Un patiesi Zilvena beidzot zināja. Kā viņa varēja nezināt? Ai, gan dieniņa, kā vecmāma teiktu. Uzzināt, ka vecāki ne tikai nebija pateikuši, cik meitai gadu, bet vēl visas tās nokavētās dzimšanas dienas. Taču neviens ģimenē tās nesvinēja. Te kaut kas nebija tīrs, kā vectēvs teica, lai gan droši vien tas biežāk bija par motociklu motoru un viņa paša nagiem. Bet te viņi pieauga pirms aizgāja jūrā. Zilvena turpināja izprašņāt draugus. Nē, taču kādi bija, tādi aizgāja. Vispirms Voiss, viņš visu darīja pirmais, pēc tam arī Luviens. Teica, ka vēl neies, bet tomēr aizgāja. Viņš nevar bez brāļa. Zilvenas prātā rosījās neskaidras domas. Cik tad mazi dviņi bija, kad iznāca no jūras, ja bija svinējuši dzimšanas dienas? Un Zilvena pati. Viņa taču šeit bija gadiem, bet pieaugusi nebija necik. Gudrāka viņa jutās, un pie ģimenes arī vairs tā neturējās. Meitenei patika staigāt vienai vai kopā ar draugiem. Arī Vio viņu jau uztvēra nopietnāk, bet vai Zilvena bija izskatā mainījusies? Nelikās gan. 6 dienas bija plūdušas tik lēni kā gadu 10, Zilvenai nenojošot, ko viņa tiešām darīja un kas pats radās prātā. Tas viss bija īsti, taču bija jānāk pagrieziena punktiem. Es gribu svinēt dzimšanas dienu,
meitene apņēmīgi teica. Viņa gandrīz piesita kāju pie zemes, bet tas jau bija pārāk bērnišķīgi. Es jūs ielūgšu, un Zajūro, un Vijo draugus, un mammas draudzeni, citus nē. Tāpēc, ja tā ir tava dzimšanas diena, lai tu dabūtu to, ko tu gribi, ko tu uzdāvināt, Dani jautāja. Es nezinu, es vienkārši gribu dzimšanas dienu. Taisnība, mājas jau tāpat visu izaudzēja, bet kaut ko mēs tev atnesīsim, tā pienākas, Zeldavi teica. Paldies, Zelvena teica un pasmaidīja. Jā, beidzot viņa dabūs to, ko vienmēr bija gribējusi, dzimšanas dienu, un tad arī viņa pajautās mammai, cik viņai gadu. Pagaidām tas nebija svarīgi, tagad svarīgs bija sudraba strautiņš, kas tiešām meta gaisā īsti sudraba lāsas. Ūdens bija ļoti, ļoti augsts un briesmīgi garšīgs. Bērni spēlējās visu rudeni, līdz ledus kārtiņa sāka pārklāt rotaļīgos viļņus. Tas bija varens rudens. Tētis iemācījās spēlēt flautu, Vijo ar draugiem uzcēla kokā mājiņu un ļāva arī 3 mazajiem bērniem tajā paviesoties. Māmiņa izcepa pašu gardāko ķiršu kūku, vecmāma beidzot pabeidza glaznot sniegā augošos īrisus. Šo glaznu viņa atkal un atkal atlika, nespējot piešķirt saules stariem reizē zelta un sudraba mirdzumu. Vecstāvs teica, ka motocikls nākamo pavasarī jau būs braucams. Šaulari, kura vienmēr vecstāvam palīdzēja, solījās izvizināt Zajūro, kura arvien biežāk uzturējās pie viņiem. Zelvenai nemaz nebija pret to iebildumu, kā būtu bijis senāk. Bija viesības un spēles, un, tuvojoties ziemai, Zelvena sāka mācīties adīt, ne kā darbu vēl, bet tāpēc, ka viņa to vēlējās. Kad 3 bērni vakarā atgriezās mājās, bija grūti atvadīties no skaistā rudens, taču priekšā bija ziema, sajamas un dzimšanas diena. Bet, protams, Zilveniņa māmiņa teica. Tomēr meitenīte pamanīja tēva acis satumstam. Viņš spēja pagriezās projām. Vai tev negribas viesības? Daudzas jau ir bijušas, Zilvena neizpratnē jautāja. Atskanēja smaga nopūta. Protams, ka es gribu tev sagādāt prieku. Tā būs visjaukākā dzimšanas diena, kāda meitenītē bijusi mans bērniņš. Eiro atbildēja, skatīdamies pa logu uz palēko rudenīgo dārzu, kam jau rīt bija jāpārklājas ar tīru sniega segu. Silvenai pēkšņi nepatika, ka tēvs runāja ar viņu kā ar mazuli. Jā, viņa nebija liela, bet ne arī gluži meitenīte. Meitene, jā, un varbūt arī mīļā meita, bet ne bērniņš. Tomēr redzot, ka tēva kaut kas nomāca, viņu neko neteica. Māte apsedza viņu ar segu, un tas vēl ar vienu bija jauki, tāpat kā bučiņi uz pieres. Ko darīja māmiņa, tas nekad neaizvainoja Zilvenes augošo lepnumu. Meitene palika viena savā skaistajā, mainīgajā istabā, no kuras bija pazudušas visas mīkstās mantiņas un lelles, izņemot varavīkšanai no lācīti. Paskat, tik liela jau viņa bija. Rītdiena būs brīnumaina, bet no paša rīta es atradīšu vislielāko sajemas ziedu. Zilvene nočukstēja ieslīgstot miegā, lai pamostos sevis pēcnāves 7. dienā.